Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā mūžības svētdienā mēs ieklausīsimies vienā no tekstiem, kas ir paredzēts, lai mēs to pārdomātu šajā svētdienā. Un tie ir vārdi no Mateja evaņģēlija 25. Nodaļas, kur sākot ar 31. Pantu, tā mēs lasam. Kad cilvēka dēls nāks savā godībā un visi eņģeļi līdz ar viņu, tad viņš sēdēs savā godības tronī, un visas tautas tiks savestas viņa priekšā. Viņš tā šķirs, kā gans nošķir avis no āžiem, un nostādīs avis sev pa labo roku, bet āžus pa kreiso. Tad ķēniņš sacīs tiem, kas pa labi, jūs, mana tēva svētītie, nāciet, iemantojiet valstību, kas jums sagatavot kopš pasaules radīšanas. Jo es biju izsalcis, un jūs devāt man ēst. Es biju izslāpis, un jūs devāt man dzert. Es biju svešinieks, un jūs mani uzņēmāt. Es biju kails, un jūs mani apģērbāt. Es biju slims, un jūs mani apraudzījāt. Es biju cietumā, un jūs nācāt pie manis. Tad taisnie viņam jautās, kungs, kad mēs esam tevi redzējuši izsalkuši un esam devuši ēst, vai izslāpuši un esam devuši dzert? Kad mēs esam tevi redzējuši kā svešinieku un uzņēmuši, vai kailu un esam apģērbuši? Kad mēs tevi esam redzējuši slimu vai cietumā un esam nākuši pie tevis? Un ķēniņš tiem atbildēs, patiesi es jums saku, visu, ko jūs esat darījuši vienam no šiem maniem vismazākajiem brāļiem. Jūs esat man darījuši. Tad viņš sacīs arī tiem, kas pa kreisi. Ejiet prom no manis, jūs nolādētie mūžīgā ugunī, kas sagatavota velnam un viņa eņģeļiem. Jo es biju izsalcis, un jūs nedevāt man ēst. Es biju izslāps, un jūs nedevāt man dzert. Es biju svešinieks, un jūs mani neuzņēmāt. Es biju kails, un jūs mani neapģērbāt. Es biju slims un cietumā. Bet jūs mani neapraudzījāt. Tad arī tie viņam jautās, kungs, kad mēs esam tevi redzējuši, izsalkuši vai izslāpuši, vai kā svešinieku, vai kailu, vai slimu, vai cietumā, un neesam tev kalpojuši? Un viņš tiem atbildēs, patiesi es jums saku, ko jūs neesat darījuši vienam no šiem vismazākajiem, to jūs neesat man darījuši. Un tie ies mūžīgā sodībā, bet taisnie mūžīgā dzīvībā. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tev lūdzam svētī mūs tos pārdomājot, ļauj mums katram dzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Mūžības svētdienā, līdzās tam, ka šajā dienā mēs pieminam mūsu mūžībā sauktos mīļos cilvēkus, parasti tiek runāts par vienu no diviem evaņģēlija tekstiem, kas saskaņā ar senu baznīcas kārtību atbilst šīs baznīcas gada pēdējās svētdienas tematikai. Viens teksts ir ņemts no evaņģēlija paša vidus, kur Jēzus runā par pēdējiem laikiem, par Dieva tiesas dienu, kur mēs lasam, kā smagā veidā vecā pasaule iet bojā un jauna tiek radīta vietā. Un otrs teksts ir šī tikko dzirdētā, pēdējā Jēzus stāstītā līdzība Mateja evaņģēlijā, Un kopīgais ir tas, ka abi šie teksti runā par pēdējām lietām. Viens par pasaules galu kā tādu, bet otrs par to pēdējo kritēriju Dieva tiesas un atmaksas stundā. Un ir svarīgi mums to ieraudzīt, ka Bībele satur ļoti radikālus, spēcīgus brīdinājumu vārdus. Ir labi to dzirdēt. Bībele uzsver, ka Dievs nav kāds filozofisks jēdziens, bet dzīva realitāte,
Un tieši tāpēc nav vienalga, kā mēs dzīvojam. Tas ir briesmīgi, ja cilvēks nonāk konfliktā vai pretrunā ar Dieva garu un Dieva būtību. Pasaulē gan ir iespējami brīži, kad kādas Dievam pretējas noskaņas uz laiku gūst uzvaru. Un tas varbūt var radīt iespaidu, ka ir iespējams dzīvot Dieva garam pretēju dzīvi un izsprukt sveikā, bet kopumā to saka biedinošie teksti par pasaules galu, par Dieva tiesu, par Kristus otro atnākšanu. Kopumā mēs visi esam un būsim atbildīgi šīs dzīvās realitātes Dievu priekšā. Kādā veidā? Nu, tieši tā, kā raksti to izsaka, ka vecā pasaule ies bojā uguns jūrā, un tās vietā tiks radīta jauna. Tas tad būs Dieva tiesas brīdis. Un jūs teiksiet kādi smagi, neparasti vārdi. Un jā, tie ir smagi vārdi. Tie vēstīs skaudru patiesību, ka tas, kas pretojas Dieva garam, lai rēķinās ar to, ka viņa laiks ir ierobežots. Ļaunums īstermiņā liekas spēcīgs, bet tas nekad nevar un nevarēs pastāvēt mūžīgi. Tas sabrūk un neglābjam iet bojā. Vecajā derībā to atrodam aprakstītu kā grēku plūdu jūru, kur pasaule vienkārši nogrimst pati savā vardarbībā un ļaunumā. Jaunā derība runā par uguns jūru, par to galējo iznīcību, kas pārņem visu veco pasauli. Dieva tiesa ir brīdis, kad ļaunumam un grēkam tiek pielikts punkts. Neviens nezina, kad tas notiks un kā, jo atmaksas brīdis vienmēr pienāk negaidīti. Gan lielajos mērogos, gan arī mūsu katra dzīvē. Ja tā nebūtu, ļaunais varētu sagatavoties un mēģināt paslēpties. Bet tieši tad, kad it kā ir gūta jau pilnīga uzvara, nāk strauši kritiens un beigas. Vecā pasaule sadeg ugunī un nekas no tās nepaliek pāri. Un tā vietā tiek radīta pilnīgi cita pasaule, kurā no vecās nav nevēsts. Izņemot varbūt vienu vienīgu lietu – Kristus vēsti, Kristus dzīvi. Ne vārda pēc, bet tieši skatoties uz to, ko viņš darīja, kas viņš bija. Jo tas, ko mēs ieraugam Jēzū, ne tikai izturēs tiesas brīdi, bet vēl vairāk tas kļūs par kritēriju iepratī visam pārējam. Tā jaunā pasaule, kuru Dievs rada, ir caur caurim balstīta tajā, ko Kristus ir atklājis. Tā ir šādā nozīmē Kristus pasaule, kurā cilvēka dēls reiz atspīdējis kā zibens no vienas debes malas līdz otrai, pilnā mērā pēkšņi izgaismojot un piepildot visu esību. Jaunā pasaule, jaunā debes un zeme ir Kristus caurstrāvot. Tajā nav atlicis vairs nekas Kristum pretējs. Un jūs saprotat, tie ir radikāli vārdi, un tā ir radikāla aina. Bet tā runā par to, cik lietas ir nopietnas, cik tās ir īstas. Un dažkārt jau, kad mēs savā ikdienā redzam līdzās lielus vardarbības un grēka un ļaunuma piemērus, mēs varam par to pārliecināties, ka Jēzus vārdi, nav nekādi joki. Tas ir dzīvības un nāves jautājums. Un jaunā derība ir pārliecināta, ka tam, kas ir pretējis Kristum, nav nekādas ilgstošas nākotnes. Tikai, lai jūs vēl pareizi saprastu, piebildīšu, ka tagad mēs dzirdam šos vārdus par veco un jauno pasauli, par uguns jūru, centrā nav jautājums par kādu fizisku realitātes maiņu.
Stāsts ir par to mūsu pasauli, proti par to mūsu cilvēcisko kārtību, par tām mūsu attiecības formām, attiecību formām un hierarhijām, par mūsu organizācijām, par mūsu līdzinējo dzīves un sabiedrības veidošanas principu. Tas ir, ko jaunā derība saka. Stāsts ir par to, ka netaisnības un grēka pilna pasaule, proti tāds attiecību modelis, kurā nav vietas Kristus rādītajai žēlastībai un mīlestībai, tāds nav ilgtspējīgs. Civilizācija un, ja gribat, visa globālā pasaule, zeme, ir nolemta bojājai, ja tā nesadzirdēs Kristus vārdus. Jo izglābties var tikai tas, kurš ir iemācījies to, kas atklājās Kristu. Tā kā ir tagad, lietas nevar turpināties mūžīgi. Tas ir brīdinājums par Dieva tiesu. Un tik tālu varbūt viss ir skaidrs. Tātad vecā pasaule un domāšana, vecā debesis un zeme un lietu kārtība zudīs. Kristus vārdi paliks. Dievs radīs visu no jauna. Un šoreiz Kristus vairs nebūs kaut kur paslēpts, vietām saprasts, dažreiz ieraudzīts, bet viņš būs tas visiem skaidri redzamais stūrakmens. Tas būs tas sākums un gals, alfa un omega, visam, ko cilvēki dara. Viņš būs visas jaunās realitātes pamats. Bet tieši tad, kad mēs to saprotam, rodas likumsakarīgs jautājums, kas tad ir Kristus vārdu būtiskais saturs? Kas tad ir Dieva tiesas kritērijs? Vai kā mums zināt, vai mūsu dzīve ir lemta iznīcībai, jeb tā ir dota nākotnes, mūžības, cerība? Laikmetā, kurā daudzi cilvēki, kas sevi cītīgi sauc par kristiešiem, ar tādu lielu nepacietību gaida, kad tad nāks Dievs un satrieks visus mūsu ienaidniekus, šis ir ļoti nozīmīgs jautājums. Jo redziet, var tā gadīties, ka viņu ilgas viņiem sagādā lielu vilšanos. Jo ir jau viegli iedomāties, ka mēs esam tie pareizie, mēs esam tie labie, un tad ir kaut kādi viņi, kurus Dievs nāks un nošķirs un sadedzinās ugunī, un tad mēs varētu teikt, nu kaut ātrāk tas beidzot notikt. Bet ko, ja ir otrādi? Ko, ja ir tā, ka mums ir jābūt pateicīgiem par katru mirkli, kuru Dievs vēl mums dod, jo mums ir vajadzīgs tik ļoti vēl mainīties un pašiem atgriezties? Ja lietas ir nopietnas, tad tām ir arī jāpieiet nopietni. Un šajā ziņā mums palīdz tikko dzirdētais otrais mūžības svētdienas teksts. Tātad Jēzus līdzība par Dieva tiesu laiku beigās, līdzība par avīm un āžiem. Par kritērijiem, pēc kuriem tie tiek atšķirti. Es jau pieminēju pasaules galu un Dieva tiesas gaidīšanu. Ar cerību, ka tas būs brīdis, kad Dievs satrieks visus bezdievis un cels godā tos, kas viņam bijuši uzticīgi. Un Jēzus to apstiprina. Viņš saka, tā tiešām būs. Laiku beigās visi tiks sapulcināti šī viena jautājuma priekšā. Un Dievs šķirs āvis no āžiem. Nevis tāpēc, ka viņš būtu izvēlīgs tajā, ko ielaist vai neielaist savā valstībā, bet tāpēc, ka Kristum uzticīga dzīve ir vienīgā dzīve, kura ir turpinājums. Vienkārši nav iespējams būt Kristus valstībā un dzīvot pretēji Kristus garam. Savienoties ar Jēzu, ar to, kas Jēzu atklājās,
ir tas galvenais kritērijs un nošķīrums starp veco un jauno pasauli un līdz ar to starp aviem un ažiem. Bet jautājums ir, ko tad nozīmē uzticība Dievam? Kā mēs varam atšķirt un pateikt, kas tad ir vai nav bijis uzticīgs? Un šeit, kā jūs to pamanījāt, mūs sagaida satriecošs atklājums. Jēzus līdzība, kur jūs dzirdējāt, ir šokējoša, ja vien mēs to izlasam un ņemam nopietni. Viņš apraksta šo tiesas un nošķiršanas brīdi, bet kas ir kritērijs, kas atšķir avis no āžiem? Nu, mēs varētu gaidīt nu, tādas tradicionālas kristietības pazīmes. Mani mācekļi iet pa labi, un tie, kas nav manu vārdu lietojuši, iet pa kreisi. Tā pazīme varētu būt, kurš ir pareizi ticējis, īstajai konfesijai piederējis, pareizā veidā dievkalpojums turējis, mācējis lūgt Dievu īstajos vārdos. Mēs varētu gaidīt, ka spriedums ir atkarīgs no tā, kādas vērtības vai doktrīnas cilvēks ir aizstāvējis, kādus ētiskos uzskatus ir apliecinājis par spīti tam, ka nav spējis pats tos īstenot. Kādu ticību viņš ir praktizējis? Jo kas tad ir kristietis? Cilvēks, kurš apliecina Jēzu par pestītāju, kurš tic svēto rakstu autoritātei, kurš pieder īstajai baznīcai un izpratnē par to, kas lūdz Dievu dziļi un intensīvi, nekā tie citi, kas paši nezin, ko viņi tur dara. Cilvēks, kurš ir paties un godīgs draudzes loceklis. Pie tam, kurš pieder pie tādas īstas, tādas bībeliskas, tādas patiesas draudzes, kuri ir tādi īsti un ticīgi mācītāji, nevis kaut kādi viltus pravieši, kas runā kaut ko par cilvēka dzīvi. Vai tad tas nav kritērijs, ko Dievs no mums sagaida? Bet tur uz troņa sēdošais cilvēka dēls. Dieva izraudzītais tiesnesis, iepretī kuram tiek mērītas visas dzīves un visi likteņi. Tas sniedz mums atbildi, ka Dievam, un es jūs mazliet pārsteigšu, Dievam pats par sevi nekas no tā neinteresē. Kāpēc? Un to es varīgi saprast. Tāpēc, ka visi mūsu pareizie vārdi, kur ir svarīgi, mūsu dievkalpojumi, kur ir svarīgi, mūsu lūkšanas, kuras ir svarīgas, mūsu formulas, kuras ir svarīgas, mūsu grāmatas, arī pat mūsu bībeli, tas viss ir tikai līdzeklis, lai sasniegtu mērķi. Bet mērķis ir viens vienīgs. Kristus gara caurstrāvota attieksme vienam pret otru. Un es gribētu pasvītrot, ka runa ir tieši par attieksmi, pat nevis par kādiem konkrētiem sasniegumiem. Nav runa par to, ka mums ir jānopelna debesis uzkrājot kaut kādus labos punktus mūsu darba sarakstā. Tas, ko tiesnesis skatās, viņš skatās uz tavu sirdi. Kas tajā sirdī notiek? Kas ir tava principiālā attieksme? Vai tā ir saskaņā ar Kristu? Vai pretrunā tam? Un redziet, tas ir absolūts šoks visiem, kuri domā, ka viņu ticīgums vai viņu pareizums, ka skaļi saukļi un frāzes, ka tās var kaut kā aizstāt reālu dzīvi Kristus garā. Bet piedodiet par ironiju. Tad jau tajā Dieva valstībā var iekļūt tās mūsu frāzes. Nevis mēs paši, vai ne? No tās frāzes tur būs, jā, tie Kristus vārdi tur paliks. Jautājums, vai mēs esam ar tiem saistīti? Redziet, tas nav šoks, ja mēs saprotam to, ko runājām iepriekš. Ka šī jaunā debesis un jaunā zeme, ko Dievs rada, ir gluži vienkārši Kristus pasauli. Tā sastāv nevis no runām par Jēzu, bet no savienošanās ar viņa garu. Tā ir pasaule, kurā cilvēki rīkojas Kristus garā.
Jēzus saka, visu, ko jūs esat darījuši vienam no šiem vismazākajiem, to jūs man esat darījuši. Un visu, ko jūs neesat darījuši vienam no vismazākajiem, to jūs man neesat darījuši. Jā. Lai kā tas nepatiktu farizejiem un rakstumācītājiem, gan Jēzus laikā starp jūdiem, gan mūsdienās farizejiem un rakstumācītājiem starp kristiešiem, lai kā tas viņiem nepatiktu, kritērijs nav reliģiskās lietas pašas par sevi, bet gatavība dziļi un patiesi pieņemt un rūpēties vienam par otru. Tā, kā Kristus rūpējās par mums. Jo kādas tad ir patiesās Kristus vērtības? Kas ir Kristus gars? Un mēs varam lasīt evaņģēlijas un redzēt. Mīlestība, piedošana, žēlstība, laipnība, pacietība, mācīšanās netiesāt un nenosodīt, neatstumt, būt viesmīlīgam un atvērtam. Miers, pateicība, patiesums, taisnīgums pret tiem, kas apspiesti, žēlsirdība, gatavību otru pieņemt un palīdzēt pat savam ienaidniekam. To Kristus mācīja. To viņš iemiesoja. To viņš nu saskata vai nesaskata tajos, kas stāv troņa priekšā. Āvis un āži atšķiras nevis pēc tā, cik daudz katrs kaut ko ir darījis, bet pēc tā, kas viņi ir, pēc savas attieksmes. Un vēlreiz jāsaka, šeit viss ir ļoti loģiski, jo pasaule, kura atkāpjas no mīlestības un piedošanas, ir lemta bojājie. Naids un vārdarbība un tas, ka mēs iesim un karosim, jā, nu kādu brīdi tas var likties labs risinājums, un tas var svinēt milzīgas uzvaras ļaužu prātos, jo tas ir platais ceļš, visiem saprotams. Tikai tā problēma ir, ka beigu beigās tas agri vai vēl aiziet bojā pats zem savu smagumu. Ļaunums aprī sevi, jo viņš nemāk apstāties. Vienīgi piedošanai, mīlestībai un žēlsirdībai. Šīm Kristus gara galvenajām īpašībām piemīt spēks izglābt un vest pretī dzīvībai. Un, protams, ļoti zīmīgi ir, ka spriedumu saņēmušie visi jūtas pārsteigti. Nu, kā tad tā? Nu, kā tad tā? Kad tad mēs neesam bijuši labi pret Jēzu vai nolieguši viņu? O, mēs esam savas dzīves laikā ar daudziem cīnījušies. Pret daudziem mēs neesam bijuši labi. To mēs atzīstam. Bet ne jau pret Jēzu. Ja Jēzus būtu atnācis kājām tūkstošiem kilometrus, mēs viņam tūdaļ atvērtu viņam durvis, mēs viņu ielaistu, mēs darītu visu, lai Jēzu paēdinātu, padzirdītu, iepriecinātu, mēs viņu izguldinātu labākajos palagos, mēs viņam piešķirtu lielākos pabalstus, kādus mēs varam iedomāties, mēs ziedot viņam labākās drēbes, mēs būtu mīļi, ja Jēzum to vajadzētu. Bet mēs jau nekad neesam Jēzu satikuši. Mēs būtu gribējuši. Bet tā vietā mums te jādzīvo tādos grūtos laikos, kur te vazājas visādi. Visādi īpatņi, kas traucē mieru. Visu mūžu mums jācīnās ar dieldelniekiem, grēciniekiem, bandītiem, bomžiem, viltus, bēgļiem, migrantiem, visādiem bīstamiem tipiem. Paldies Dievam, Dievs mums ir devis gudrību. Mēs neesam bijuši tik lētacīgi un naivi kā tie citi. Mēs visiem ļaundariem esam parādījuši viņu īstās vietas sētmalēs, cietumos. Un mēs viņiem esam samazinājuši devas, cik vien mēs esam varējuši, lai viņi jūt, kas ir patiesība. Bet ja būtu Jēzus, mēs būtu pilnīgi savādāk. Tā ir pilnīgi, pilnīgi cita lieta. Jēzu mēs mīlam. Mēs mīlam tos, kas domā tāpat kā mēs un pieder Kristum. Viņus mēs mīlam. Mēs atzīstam, cik tas ir svarīgi, mīlēt savu tuvāko. Jā, pasaulē šīs idejas ir ļoti populāras. Tev būs savu tuvāko mīlēt un savu ienaidnieku ienīst.
Tā ir dzidra un veldzējoša vecās derības mācība, vai ne? Tāda gudra mācība. Tuvāko mīlēt, ienaidnieku, apkarot. Bet nepielūdzams ir Jēzus spriedums. Ko jūs esat darījuši vienam no šiem vismazākajiem, to jūs man esat darījuši. Un kādā citā vietā viņš saka, jūs esat dzirdējuši, ka es sacīts, tev būs tuvāko mīlēt un ienaidnieku ienīst, bet es jums saku mīlēt arī savus ienaidniekus. Un ja mēs sakam, ka Jēzus ir pasaules tiesnesis, un to mēs apliecinam katrā ticības apliecības skaitīšanas reizē dievkalpojumos, kur mēs sakam, es ticu uz Jēzu Kristu, uz to, ka viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Un ja mūsu lielais tiesnesis mums saka mīlēt savus ienaidniekus, tad tas ir nopietni. Jautājums ir, vai mēs dzirdam, vai mēs klausamies. Mēs pēkšņi saprotam, cik ļoti mums ir jālūdz Dievs, cik ļoti bieži mums ir jābūt dievkalpojumā, cik ļoti mums ir vajadzīga ticība un svētā gara klātbūtne, lai mēs kaut nedaudz varētu pietuvoties tam, ko viņš no mums gaida. Jo tas ir tas, kas ir Dieva tiesas kritērijs. Es domāju, to pat nav jēga komentēt. Es pasaku viss pats par sevi. Par mums, par to laikmetu, kurā mēs dzīvojam. Un jūs jautāsiet, ko mums darīt, lai mēs izglābtos. Sākt drudžaini veidot cietuma apmeklēšanas grupiņas. Uzsākt kalpošanu vēl vienā slimnīcā. Tas ir labi. Un tomēr, ja mēs tā darītu, mēs nebūtu līdz galam sapratuši Jēzus vēsti. Jo runa nav par kādām konkrētām grupām. Mēs teiktu, nu viņš te piemin piecas lietas. Tos, kas kaili, tos, kas izsalkuši, izslāpuši, cietumā, slimos. Ja tos mēs mīlētu, tad mēs zinām, kā ar mums viss ir kārtībā. Jēzus negrib mūs padarīt par kristīgiem farizējiem. Jo stāsts ir par attieksmi pret jebkuru grupu, pret jebkuru cilvēku, kas ir tavā priekšā. It īpaši, ja kāds viņu atstumj un ienīst bez pamata. Kuriem nav neviena, kas būtu gatavs tuvākais, būt tuvākais un parādīt mīlestību. Jo Jēzus ir nevis slimniekos un cietumniekos vien, bet tik vienā pat vismazākajā cilvēkā, kas ir mums līdzās. Un ir tikai viens ceļš, kas uz šādu attieksmes maiņu ved un palīdz to piedzīvot. Un tas ir vecu vecais zināmais ceļš, ko daudz cilvēku Bībelē lasa, bet nepieņem. Tas ceļš ir vispirms nožēlot savus grēkus. Nevis apkarot citu grēkus, nožēlot savus vainas, ieraudzītās. Un ticēt evaņģēliem. Ticēt Dieva žēlstībai. Proti, tas nozīmē, ka es atzīstu, ka es neesmu labāks vai pārāks. Man Dieva žēlstība ir vajadzīga nemazāk kā kādam Sīrijas bēglim vai centrāla tirgus bomzim. Protams, mana dzīve varbūt ir citāda, un es varbūt bezgalīgi pateicīgs Dievam par to. Bet ja es pazīstu savu sirdi, tad tas, kas man ir, nevis tāpēc, ka es esmu ļoti labs cilvēks, bet tāpēc, ka Dievs ir bijis pret mani žēlīgs un devis man šo vietu un laiku. Visu es saņemu no viņa. Es apzinos pats savu vājumu. Un no otras puses ticēt evaņģēlijam nozīmē ticēt Dieva žēlastībai, kas ir pret mums visiem. Žēlastībai, kas ir vienīgais pamats jebkurai cerībai, man vai citiem. Tur ir tas punkts, kur mēs satiekamies. Mums visiem trūkst, un mēs visi saņemam no Dieva. Mēs esam tik ļoti līdzīgi. Un tad, kad mēs šo lietu ticam, piedzīvojam, tas tad maina mūsu attieksmi. Un līdz ar to arī mūsu likteni mūžībā. Uzticēties žēlastībai, nevis nopelniem, piedošanai, nevis atmaksai, mīlestībai, nevis varmācībai.
To nozīmē piederēt Kristum un nākotnē. Un atcerieties vēlreiz, arī Jēzus dzīves laikā uz brīdi likās, ka viņa mācība un dzīve nonāk absolūtos zaudētājos. Viņa krusts bija tumšs brīdis, likās nekas no tā, ko viņš saka, nedarbojas. Un tomēr viss bija pilnīgi otrādi. Jēzus dzīve pierādīja, ka viņa mācībai patiešām pieder pēdējais vārds. Nākotne ir tikai Kristus vērtībām, nevis tam, kas mūs mudina ienīst, noslēgties vai baidīties. To visu ieraudzīt un nākt pie Kristus jau tagad. To mūs aicina šie ļoti lielie, ļoti nozīmīgie mūžības svētdienas teksti. Amen.